Kopš lieldienām ikdienu ir samazinājies Latvijā kopumā atklāto COVID-19 gadījumu īpatsvars pret veikto testu kopskaitu. Tomēr jāatceras, ka valstī noteiktie ierobežojumi ir jāievēro un jābūt piesardzīgiem. Un tomēr, vai esam soli tuvāk slimības mazināšanai un vai ir pamats zināmam optimismam? To šorīt jautāsim slimību profilaks un kontrolas centra speciālistam Jurijam Perivoščikovam. Labrīt! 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 Kā tad jūs raksturot šī brīža tendence saistībā ar COVID-19 izplatību Latvijā? Vai pēdējā laikā izdodas izsekot iespējamo inficēšanās avotu vismaz daļā no gadījumiem? Pēdējās nedēļas mēs arvien biežāk konstatējam šo saistību starp gadījumiem, parādās uzliesmojumi ar dažiem gadījumiem vai ar vairākiem gadījumiem. Diemžēl arī ir tie saslimušie, kuri inficējas gan slimnīcas, tur varētu būt arī medicīnas personāls, ārstniecības darbinieki inficējas un arī pacienti. Bet lielākoties mēs redzam šo saistību, tad mēs varam secināt, ka slimības epidemiologija, COVID epidemiologija būtiski nemainījies, inficējas cilvēki, kuriem ir ļoti tuvs kontakts, ģimenes locekli vai darba vietā ir tuvs kontakts ar saslimušu, ar inficētu personu. Un līdz ar to tā sociālā distancēšana, fiziska distancēšana joprojām izšķiroši pasakums, lai novērstu infekcijas izplatīšanos. Visu laiku arī tiek teikts, ka noteikti ir tādi cilvēki, kas to izslimo paši, pat nezinot. Kā jūs teiktu, vai tas veikto testu apjoms ir pietiekams, vai tas būtu varbūt jāpalielina, jo zināms, ir kā kapacitāte ir, vai jūs neredzat tādu nepieciešamību pagadām? Tātad Latvijas dati liecina par to, ka vismaz viens no 10 cilvēkiem, kuriem konstatēta COVID infekcija, inficēts, bet viņam nav simptomu. To ļoti uzskatāmi parādīja situācija, kur ir zila krusta, kur no 108 cilvēkiem 60 uz dotu brīdi bija pozitīvi uz šo vīrusu un saslimušās skaits bija ļoti neliels, bet cilvēks, kuram ir koronavīrus un viņš nezin par simptomiem, varbūt viņš nav tik bīstams, bet tik un tā varētu izplatīt šo infekciju. Protams, infekcija izplatās daudz intensīvāk, ja cilvēkam ir simptomi, klēpus, tad līdz ar to vīrus, kad cilvēku klēpo, izplatās tālāk un intensīvāk, kad ir akuta saslimšana, vīrusa koncentrācija organizma ir arī daudz lielāka, bet tomēr mēs nevaram neņemt vērā šos asimptomatiskus bezsimptomu gadījumus un spriežot pēc saslimušo skaita, kuri ir hospitalizēti, tur diezgan stabila tendence. Divas vai trīs nedēļas šo cilvēku skaits, kuri ir hospitalizēti ar vidēju smagu gaitu, ar ļoti smagu gaitu nemainās, bet pieaug vieglu gadījumu skaits un arī bezsimptomu gadījumu skaits, tas palīdz mums agrīnā stadijā atrast šo infekciju, jo plašāk mēs izmeklējam, jo agrīnā stadijā agrāk mēs atradīsim katru potenciālu infekcijas avotu un uz to potenciālu infekcijas avotu uz inficētu cilvēku mēs piemērosim standarta pasakumus. Un tie standarta pasakumi ir izolēšana, kontaktpersonu apzināšana, kontaktpersonas arī tiek izolētas, novērotas, līdz ar to slimība nevar izplatīties no šiem avotiem. Ļoti svarīgi būtu agrīnā stadijā atrast maksimālo inficētu cilvēku skaitu. Tā ka principā varētu vēl plašāk šo testēšanu veikt? Es domāju, ka mūsu veiksme šai situācijai tieši ar to ir saistīta, jo mēs nesagaidot lielu pieplūdumu, smagu pacientu pieplūdumu slimnīcas, veicam šo izmeklēšanu plašāk un agrāk, un līdz ar to tie infekcijas avoti ierobežoti un neveidojas sabiedrība tā kritiska inficētu cilvēku masa, pēc kuras var strauji izplatīties tālāk šī slimība un parādītos smagie gadījumi. Ir arī atsākušies repatriācijas reisi vai ir atsevišķa statistika par to, cik lielai daļai procentuāli vai kā savādāk no šiem cilvēkiem, kas atgriežas Latvijā no ārzemēm, ir saslimšana ar COVID-19? Brīvprātīgi piedāvāts katram un, protams, arī īpaši pierunāti cilvēki, kuriem ir simptomi, pārbauda
repatriantus uz simptomiem, aizpilda anketas, un šāda pārbaudīšana arī notiek laboratoriska lidostā, bet man uz datu brīti nav informācijas, ka kādam būtu pēdējā laikā konstatēta slimība ieradoties, iebraucot Latvijā no ārzemēm. Latvijā ārkārtējā situācija šobrīd noteikti līdz 12. maijam. Vai jāreiknās, ka tā tiks pagarināta? Lēmums būs pieņemts atkarībā no tā, cik kā turpināsies šī tendence. Un visticamāk, valsts mēs tā kā uzskatām nevar visu laiku dzīvot ārkārtējā situācijā, bet mēs, protams, ka ārkārtas situācijas atcelšana nenozīmē, ka mēs uzvarējam šo virusu, mums vairs to, kā es jau iepriekš runāju, vairs to sadzīvot ar šo virusu un kontrolēt šī virusa izplatīšanos, ka mēs kontrolējam vairākas citas infekcijas slimības, līdz ar to īpaši normatīvais regulējums un varētu būt nepieciešams šajā gadījumā. Un arī vairs to turpināt, protams, vairākus pasākumus, ja būtu kaut kāda veida pasākumi būtu ierobežojuši, pasākumi būtu mazināti, mums vairs nākt pretī ar kaut kādiem citiem pasākumiem, kuri varētu tomēr šo vīrusu apturēt. Vīrus palicis tāds, kāds viņš ir bijis, cilvēki palika uzņēmīgi pret šo vīrusu, mēs daudz vairāk zinām, mēs protam šo vīrusu kontrolēt, bet ļoti iespējams, ka arī bez ārkārtas situācijas distancēšanu mēs varēsim turpināt, un mēs varēsim turpināt arī higienas pasākumu ievērošanu, lai vīrusam būtu grūtāk izplatīties sabiedrībā. Jā, protams, tas vēstījums arī noteikti tiktu nodots, bet, teiksim, pie šiem nosacījumiem, ja tās tendences un tā statistika tuvākās nedēļas divu laikā būtiski nemainās un ir apmēram tādas pašas, un valdība noteikti jautās jums, ko darīt, tad jūsu ieteikums pie šādiem pašiem apstākļiem varētu būt, ka to ārkārtējo situāciju var pārtraukt, bet, protams, ir kaut kādi konkrēti pasākumi, kas joprojām būtu jāievēro, vai es pareizi sapratu? Ļoti pareizi, jā. Mums, ja mēs atļausim, teiksim, veikt egzāmenus, skolas, tas nozīmē, ka pie jābūt noteiktiem nosacījumiem, kurus vajadzētu ievērot, lai tie bērni vai pusaudži, kuri nāks kopā, lai viņiem būtu minimālie riski, ka infekcija izplatītos. Un šie pasakumi ir pietiekami labi zināmi, bērns vajadzētu nošķirt maksimāli, attālināt vienu no otra, dot iespēju gan rokas dezinficēt, vedināt telpas, protams, nepieļaut pie egzāmena to bērnu klātbūtne, kuriem ir simptomi, un tad tā, ka vesela virkne pasākumu būtu ievērota, un līdz ar to atsevišķus pasākumus varētu veikt veiksmīgi un nepakļaujot cilvēkus inficēšanas riskam. Sekosim līdzi, un paldies šajā rītā par sarunu, sakām Jurijam Perevoščikovam no slimību profilakses un kontrolas centra. Paldies, un protams,